Šobrīd aktīvs darbs un uzlabojumi tiek veikti arī Staldzenē pie jūras, jo pavasarī sadarbībā ar Latvijas pašvaldību savienību tika sagatavots pieteikums projektam, kur kopīgi mērķi vārdā Baltijas jūras piekrasta tiek labiekārtota. Finansējums gan nav ļoti liels, jā, finansējums ir apmēram 6500 eiro apmērā, un šogad mēs ņemot vērā to, kad Staldzenē uz pludmales daļu laipa, kas ir no autostāvlaukuma līdz stāvkrastam, ir jau faktiski ļoti veca, vietām ir satrupusi un būtu bijusi daļēji jau jāmaina vai nu pilnībā faktiski jāmaina, ja, tad mēs arī pieņēmām šādu lēmumu, ja, ka šī projekta ietvaros mēs šo laipu pilnībā nomainīsim. Ja. Sadarbība ar Latvijas pašvaldību savienību aizsākās jau pagājušajā gadā, kad jau tika realizēts viens projekts Ventspils pilsētas pludmalē. Projekta ietvaros finansējums tika piešķirts galveno IES laipu nomaiņai un atjaunošanai. Latvijas pašvaldību savienībā ir noslēgts līgums ar Latvijas vides aizsardzības fondu par Baltijas jūras piekrastas apsaimniekošanu. Ventspils pilsēta projektā piedalās kā sadarbības partneris. Tur apmēram laipas garums ir 78 metri. Un šī laipa tiks izgatavota pilnībā no jauna, arī 2,4 metra platumā. Un, jā, un tas plānots, ja šos darbus tagad šobrīd jau jūnija mēnesī ir veikti, ja, jo darbi jau reāli ir uzsākti, ja, ir materiāli sagādāti, līgums ar uzņēmēju ir noslēgts. Plānots, ka jaunā laipa apmeklētājiem būs pieejama un jau pilnībā būs pabeigta līdz pat jūnija beigām.